Sveiki! Šeit atkal no koku skolas biedrības. Vēl viens stāstiņš, viens īpašs koks un viens īpašs koka stāsts. Īstās pēc vienkārši baltās akācijas, jeb robīnijas, pseudokācijas, kā viņi sauc, dārznieki. Bet ne te nu bija, kur šis koks te gadījās, kā viņš atbrauc uz koku skolas jauno teritoriju. Paskatīsimies sižetā. Ir vēl viens? Viens ir pēdējais. Uzliks maisu uz tā te vēl. Jā. Aizam lejā! Es labāk, jā, labāk, es šeit nogriežu, tur ir... Nogriežam tur minimumu un tad atstāst. Jā, te minimumu atstājam, jo tur ir daudz vairāk, tā? Labis, labāk. Jūris. Vē? Vē, kas ir tas? Tis aizlausts, jā. Vai ir aizlausts? Vēkā, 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 vēkā. Vēkā, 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 Šis ir stāstiņš par koku kā vērtību. Cik tie koki ir īsti vērti? Ko tas Edgars tur vienmēr cepās un stāsts, ka tie koki te, nu, jaunas mašīnas vērtībā? Šī robīnija patiešām ir 8000 eiro vērts koks. Kā es to zinu? Jo tieši tik izmaksāja mums viņu te iestādīt. Neņemot vērā to, ka mēs koku dabējam pa brīvu. Kādā no īpašumiem, kurš attīstījās un bija saskaņojis šī koka nocieršanu. Izrakt, sagatavot saknes, pārvest un iestādīt šo koku, mums, mūsu komandai pašizmaksāja izmaksāja 8000 eiro. Plus mīnus. Tāpēc šī koka vērtība tiešām ir 8000 eiro, ja kāds gribētu mums tādu pašu iestādīt blakus vēl, diezai lētāk sanāktu. Ko mums šis koks māca? Viņš māca novērtēt jau esošos kokus jūsu īpašumos, aizdomāties par to, ka es varat ievilkt ūdeni, kanalizāciju, gāzi, un viss pārējās lietas nenocertos kokam saknes, jo tā jūs zaudējat pusi no koka vērtības, vai bieži vien koks aiziet bojā pēc šādiem rakšanas darbiem. Sanāk, ka jūs zaudējat 4 vai pat 8 tūkstoši eiro, no tiem esošu skaistu lielu koku. Šī robīnija. Mums ir kā tāds atgādinājums pašiem sev, ka koki ir vērtība. Viņus ir vērts, glābt, vest, stādīt. Šeit viņi ir iestādīti. Vietā, kur nebija koka, starp mums un kaimiņiem, sāk ziedēt, kas zina, ieaugsies, iepatiksies šim kokam šeit vai nē. Šis bija vēl viena koka stāsts, parastās akācijas, brobīnijas, pseudokācijas, kura ir divreiz vecāka apmēram par mani, divreiz rēsnāka apmēram par mani, un kuras mūšs, kas vēl zina, kā beigsies, bet nu jau jaunā vietā koku ciemā. Vai viņš arī tev lika par kaut ko aizdomāties, pieņem nākamreiz, kad cirtīs kādu koku, varbūt nedaudz apdomīgāku lēmumu, raudās būvēt vai ņemties ar visu to mūsu labiekārtojumu tā, ka kāds koks beigās paliek tur, kur viņš ir bijis. Ja jā, man prieks. Ja nē, tad arī malka, zāri, koku materiāli, protams, ir koka vērtība. Bet tā vērtība, par ko mēs šeit koku ciemā runājam, ir tā vērtība, kura ir 10 reizes lielāka par būvmateriālu, kurš ir paslēpies katrā kokā.